Jāsaka, ka es negāju bērndārzā, es neesmu bērndārza bērns, es esmu bērns, kurš ir uzaudzis mājās kopā ar vecākiem, kādu no vecākiem, vai nu man pieskatīja tētis, visbiežāk tas bija tētis, jo viņam bija brīvāks darba grafiks un tētis pats ļoti muzikāls. Es atceros ārkārtīgi daudz brīžus, ka mēs dziedājam kopā. Es principā neatceros tādu sākotnējo pirmo brīdi, kad es sāku dziedāt, bet es atceros, ka mana bērnība bija ārkārtīgi muzikāla. Gan ar tētis spēlēt ģitāru un lūdzu man dziedāt un dziedāt pats, vai arī, piemēram, kas man liekas ļoti, ļoti forši, un tajā laikā man nelikās tā kā tāda izglītojoša spēle, bet man vairāk likās, ka tas ir vienkārši for fun, nu tā kā jautrībai. Kad mēs ēdām brokastis un viņš ar dakšiņu spēlēja ritmus no dažādām dziesmām, un man bija jāuzmiņ, kas tā ir pa dziesmu. Un īstenībā tas ir reāli tāds pedagoģisks vesels process, bet tajā laikā man likās baigi labi. Kas manim kaitēja putniņam būt? Mans pirmais konkurss, 4 gadi, pirmā reize pie mikrofona cālis. Vieta, ja godīgi, es neatceros, kas bija pa vietu. Es zinu, ka es balvā iegūju puzli ar Vinniju Pūku, bet par vietām es ļoti ilgi konkursos neiegūju nevienu vietu. Tāpēc man liekas, ka tur nekādas vietas nemazam arī nebija, bet man tas ir atmiņā palicis nu, ļoti spilgti. Es īstenībā pusaudžu gados biju ārkārtīgi izslāpus pēc dziedāšanas. Man tik ārkārtīgi tas patika. Es meklēju ļoti daudz mūzikas un mans gada notikums bija piedalīšanās konkursā Jaunās zvaigznes. Tajā laikā tas bija visreklamētākais konkurss. Iespējams, kaut kur notika vēl kaut kas cits, bet tā kā tā informācija pie manis nenonāca, tas bija tas mans gada mērķis. Un es ar ļoti, ļoti lielu aizrautību meklēju dziesmas, jo katrs šis konkurss bija veltīts kādam komponistam. Nu, piemēram, Imantam Kalņiem vai Raimundam Paulam. Un tad attiecīgi tā gada ietvaros es gāju cauri platēm, kasetēm, diski nebija, nu, meklēju, kur vien var nošu grāmatas, meklēju savu to īsto konkursu dziesmu, un man ļoti palīdzēja skolotāja, vārds viņai Dace Ganiņa, viņa skrundā pasniedza vokālās nodarbības. Jā, viņa gatavoja, bet viss tas process, es tiešām biju patstāvīgi, jo man tas ļoti patika, man tas aizrāva. Man aizrāva dziesmu meklēšana un es ļoti daudz, es dziedāju ārkārtīgi daudz, arī mājās un arī tad, kad man bija atļauts doties uz skolu un izmantot lielo zāli ar aparatūru, mēs ar draudzeni to darījām. Cik labi, ka man tētis skolas direktors varēja to darīt bieži. Bet jā, un man vecāki bija ļoti atbalstoši. Un arī viņi man vienmēr palīdzēja, ja man kaut kas bija nepieciešams, lai es piedalītos konkursā, vienmēr es tiku aizvesta, atvesta, viss tika nomenedžēts. Tā kā, jā. Šobrīd Kato neapmeklē vokālā pedagoga nodarbības, bet man pirms apmēram 2 gadiem tieši pirms Kato projekta aizsākšanās man bija vokālais pedagogs, lielisks vokālais pedagogs vārdā Arturas Burke. Bez viņas noteikti nebūtu tur, kur es esmu šobrīd. Un jāsaka, ka Kato ir tā kā trešajā personā. Es esmu izgājusi cauri ārkārtīgi daudz vokālajiem pedagogiem. Katrs man ir kaut ko devis un principā šajā brīdī es jūtu, ka es atkal esmu gatava doties pie vokālā pedagoga. Es esmu ļoti paškritiska un man vispār ar sevi ir grūti. Man ar sevi ir ļoti, ļoti grūti. Es nespēju, nu man reti ir tā, kad es sev varu uzsist pa plecu un teikt, jā, Anna, tu gan esi baigais malacis. Nu man tā ir ļoti, ļoti reti un es nevarētu teikt, ka es esmu ļoti pašpārliecināta. Es esmu ļoti kritiska.
man nekad nav gana labi. Bet reizēm man šķiet, ka labāk, lai man nekad nav gana labi, nekā es vienkārši eju un blamējos kaut kur. Mani ietekmē kritika no cilvēkiem, kuri ir mans autoritātes. Pārējais komentāri man liekas, ka es daru visu pēc savas labākās sirdsapziņas un es tiešām, man ir sajūta, ka es radu kvalitatīvu mūziku, man no viņas nav kauns, man nav, nav kauns no nekā, kas ir saistīts ar kato. Un šajā brīdī laikam es izklausos pašpārliecināt, vai ne? Bet man tiešām liekas, ka es visu daru pareizi, tāpēc šādu veidu komentāru diemžēl vai par laimi man neietekmē. Man tāp negatīviem un pozitīviem ir jābūt tādā balansā. Mani ļoti motivē pozitīvas lietas. Man ārkārtīgi patīk saņemt klausītāju vēstules. Man liekas, ka tas ir tāds wow. Tas ir aizkustinoši, ja tu kādu esi uzrunājis, bet tāda kritika mani arī ļoti ietekmē. Un tad es domāju, vot, redz, es iešu tur un tagad es parādīšu, jā. Bet tādā ļoti pozitīvā nozīmē, es to nekad nedomāju ļauni. Jā, bet tam ir jābūt balansā. Un es esmu tas cilvēks, kuram vajag uzsist pa pleciņu. Ja neuzsist pa pleciņu, tad man šausmīgi grūti ir. No, man iedvesmo viss. Piemēram, šī telpa arī droši vien man varētu iedvesmot, tad, piemēram, stūrī ir Luxfors. Un kāpēc, lai mēs neuzrakstītu dziesmu par Luxforu? Piemēram, es eju pa ielu, es kaut ko ieraugu, es pierakstu savā telefonā. Interesants vārds. Luxfors vispār ir interesants vārds. Jā, vai, piemēram, man ļoti patīk vērot cilvēks, bet tagad vairs nav iespējams to īsti darīt, jo mēs nekur nevaram iet. Man patīk vērot cilvēkus. Filmas. Dzeja. Viss. Pilnīgi viss. Viss, kas ir apkārt. Vajag tikai paskatīties. Kā kuras dziesmas sakomponēšanai? Ļoti dažādi. Var būt dziesma, kur atnāk tā, un tad ir dziesma, pa kuru tu vienkārši cīnies. Nu, ilgu laiku, un vai nu ir arī dziesmas, kuras nav pabeigtas. Un kuras iespējams nav pat pabeidzamas vispār. Ir daudz kritisku brīžu. Nevienmēr tā dziesma, kur tu iesāc rakstīt, nevienmēr tu viņu izdos un nevienmēr tu viņu pabeigs. Ļoti dažādi. Ļoti dažādi. Nu, piemēram, dziesma Naktstauriņš ir ar asarām un smiekliem un bēdām un priekiem rakstīt. Tā ir tāda dziesma, skatīsimies, kā viņa aizies. Nav tāda formula. Nav formulas. Nekam nav formulas. Tu neko nekad nezini. Tu nezini, kāpēc tā vai cita dziesma aiziet. Nu, nav nejausmas. Un tas īstenībā ir grūtākais. Tas ir grūtākais. Tu neko nesaproti. Tu vienkārši dari pēc savas labākās sirdsapziņas. Dari to, kas tev patīk. Pirmkārt, man ļoti patīk kļūdas, tāpēc, ka tā ir tā vieta, vai to nevar nosaukt par vietu, bet tas apstāklis, no kura tu visvairāk var iegūt. Kļūda ir laba lieta. Ko es nedarītu? Man laikam īsti nav atbildes uz šo jautājumu, jo man liekas, ka viss notiek precīzi tā, kā tam ir jānotiek. Es agrāk domāju, kāpēc man neņem nevienā realitātes šovā? Es tik šausmīgi gribēju tur piedalīties, es tik nenormāli gribēju tur tikt. Un man likās, bet kāpēc tā? Un kāpēc vienmēr? Bet es vienmēr arī apzinājos, ko es it kā izdarījusi, nu, varbūt ne tā, un kāpēc man tur neņem. Bet man bija tik baigi žēl. Un beigās es sapratu, ka es īstenībā nemaz, nu, atskatoties, protams, tagad atpakaļ, es noteikti nebiju vispār tam gatava. Es varbūt būtu salūzus pavisam un vispār mūziku nometus malā un nekad vairs nebūtu pieķērusies. Es nāku ļoti, ļoti lēnām un man katrs nākamais mērķis rodas izrietot no kaut kā, ko es esmu izdarījusi. Es esmu uzmanīga ar mērķiem, un es uzstādu iespējams ļoti tuvus mērķus.
nevis tādu super tālējošu. Es, piemēram, nevaru pateikt, ka es gribētu koncertu Skonto stadionā, tāpēc, ka es viņu neredzu. Nu, tā kā es viņu vēl nespēju redzēt, bet es cenšos uzstādīt tādus mērķus, kurus es redzu, kurus sevi varu iedomāties. Un īstenībā tā arī ir baigi labā lieta, uzstādīt tos mērķus, kuros tu sevi jau redzi. Jo tas nozīmē, ka tu visdrīzāk sasniegs to punktu. Tev ir jāredz sevi un jāiedomājas sevi tajā vietā. Es ļoti, ļoti gribu koncertēt. Es nevaru sagaidīt. Es ārkārtīgi gribu doties uz koncertiem un tikties ar saviem klausītājiem. Man tas liekas vienkārši tik seriāli. Es nezinu. Es ieteiktu nekautrēties lūgt palīdzību, jo šajā brīdī, tad, kad es augu, man nebija iespējams aizsniegt tādus cilvēkus, kādus iespējams aizsniegt šajā brīdī. Mēs varam attaisīt Facebook vaļā, es nezinu, vai pusauģi izmanto Facebook vai Instagram, droši vien vairāk, Facebooks ir mazāk, bet tu var uzrakstīt jeb kam. Tev tikai vajag saprast, ko tu gribi, nu tā kā, līdz kam tu gribi nonākt. Tas būtu tas, ko es ieteiktu. Es gribētu ieteikt klausīties mūziku. YouTube's. Tur ir tik daudz informācijas, ka atliek tikai sēdēt un darīt. Lielākoties tas, kas aizkavē ir slinkums, jo gribu skatīties kaut ko, kas nav pa tēmu, nav pa dziedāšanas tēmu, bet vairāk par kaut ko citu. Un ko es gribu teikt, ka nevis tikai meklēt dziesmas, bet skatīties arī intervijas un klausīties, kā šie jūsu mīļākie mākslinieki ir nonākuši līdz turienē, kur viņi atrodas šobrīd. Tā ir ļoti laba lieta. Nu, kaut kā tā. Mm-hmm. Un plānu, pietam nopietni. Par vecākiem, tu saki, tavu vecāku ļoti palīdzēja, ko tu varētu ieteikt vecākiem, kam aug bērns, kurš grib kļūt par dziedātāju? Sekot līdzi tam, ko bērns mūzikā dara, dot savu padomu, savu novērtējumu, nevis tikai jēj, tur mans bērns dzied, un tas ir tik forši, tas arī ir labi, bet tādu objektīvu novērtējumu tam visam. Man ļoti negribētos, lai vecāki uzspiestu savam bērnam viņu nepiepildītos sapņus. Tas ir traki. Un ja bērns saka, ka viņš varbūt tomēr negrib dziedāt, tad varbūt kādu brīdi vajag apstāties, jo es esmu vairākas reizes no personīgās pieredzes, es esmu vairākas reizes mēģinājis atmest dziedāšanu dažādu iemeslu dēļ. Un vienalga es pie tā esmu atgriezusies. Un ja mums ir pie kaut kā jāatgriež, mēs atgriezīsimies. Nu, tas ir pilnīgi skaidrs, bet ja bērns saka, ka viņš varbūt tomēr grib pamācīties dejot, tad lai tas tā būtu. Atbalstam ir jābūt. Vienkārši jābūt atbalstam. Ir jābūt motivācijai vadāt bērnu uz konkursiem un vadāt pie vokālā pedagoga. Es apbrīnoju tos vecākus, kuri ved uz Rīgu savus bērnus no tālienes mācīties dziedāt. Bet es pati arī tam es gāju cauri, arī no Skrundzes uz Rīgu braukāju, manuprāt, gadus divus. Man pastāv uzskats, ka mums katram tomēr ir nolikta sava lieta un sava vieta. Un kāds gribētu kļūt par slavenu dziedātāju, viņam beigās tomēr neizdodas nekas. Un jāatcerās, ka ne jau balss ir vienīgā lieta, vai ne, kāpēc tu vari kļūt slavens. Balss ir svarīga, bet ir tik ārkārtīgi daudz aspekti. Un kā jau es teicu, bez plāna nekas nenotiek. Ir jābūt skaidram plānam. Piemēram, pie manis atnāk jaunietis un saka, es gribu dziedāt uz skatuves, es gribu radīt savu mūziku un tā tālāk, un tad es viņam uzdodu jautājumu, bet kāpēc tu to gribi darīt? Un tev ir jābūt nu, kaut kam, ko tu vari pateikt, un kaut kam, kā tu vari atbildēt uz šo jautājumu. Un arī, kā es teicu, par platformām mūsdienās, piemēram, Instagramā, ja tev tiešām ir ko teikt,
paņem, nofilmē video, starp citu, tā arī tevis pieminētā Patriša, viņam principā dēļ tā ir tur, kur viņa ir, jo viņa ārkārtīgi daudz filmēja covers, dziedājusi karokis, un es to piedāvājusi arī saviem audzēkņiem. Es esmu piedāvājusi arī nofilmēt, piemēram, nu kā, viņš atnāk pie manas uz nodarbību, un viņš dzied, es saku, redzi, es nofilmēšu, es ielikšu, tu varēsi ielikt Instagramā. Ļoti daudz to nevēlas, tāpēc, ka viņi nav tam gatavi. Nu, uzrakst savu dziesmu, vai arī no ar cover dziesmu skaidrs, ka tu nekur īsti, nu tā kā netiks. Nu, uzrakst savu dziesmu, vai arī pajautā, lai kādam, lai kāds pajautā kādam, lai tev uzrakstu dziesmu. Nu, tad tālāk ir nākamais bloks, kā tu šo dziesmu iznesīs, tad tev droši vien, ka vajag videoklipu un fotosesiju, piemēram, un nu, kādu, kas tev palīdz, tu viens pats to nevari izdarīt. Ir jāsavāc sev apkārt cilvēki, kuri tev palīdz, un to var izdarīt. Paskatāmies uz Loretu Reidi. Viņai ir 16 gadi vai apmēram... Viņa ir izdarījusi visu pati, un es to skaidri zinu, ka viņa ir izdarījusi pati. Viņa pati meta kaunu pie malas un visiem rakstīja. Rakstīja Agnesei Rakovskai, rakstīja Kasparam Ansonam pati personīgi. Tāpēc, ka tas dzinuls iekšā ir tik liels, un tā vēlme darīt ir tik liela, ka viņa ir gatava vienalga kā, bet viņa tur nokļūs. Un īstenībā droši vien, ka tas ir tas visam pamatā, ka tā vēlme ir ārkārtīga. Pirmkārt, es pārstāvu to uzskatu, ka dziedāt var iemācīties jebkurš, ja mēs šobrīd runājam šeit par, tieši par dziedāšanu. Arī tad, tas, kuram lācis uz ausīm ir uzkāpis ar diezgan pamatīgu darbu, viņam tomēr būs uzlabojumi. Tas, vai viņš ir gatavs būt uz skatuves, tas varbūt ir cits jautājums, jo mēs katrs esam dažādi, ne visiem ir jākāpj uz skatuves. Un tā, bet viennozīmīgi darbs. Darbs ir viss pamatā. Ārkārtīgi svarīgi, jo tu pats sevi no malas nekad nevarēsi apskatīt. Tu vari kā jau iepriekš es minēju, YouTube'ā ir ārkārtīgi daudz informācijas par dažādām vokālajām metodikām. Ir pieejami ļoti daudz gan elpošanas vingrinājumu, gan vokālē vingrinājumu atliek tikai rakt, bet tu pats no malas sevi nekad nedzirdēs, un ir lietas, kuras tu pats sevī nevar izlabot. Tās ir tādas lietas, kuras redz pedagogs, un viņš var, piemēram, pateikt, redz, kā tu stāvi, nu, tu šķīvi kaut kā. Redz, kā tev galva iet, piemēram, uz augšu, un tāpēc tu nevari nu, nodziedāt attiecīgās notas. Man ļoti patīk, kā skan vingrinājums. Man patīk, kā viņš skan. Tur labas tādas, kaut kāda laba vibrācija. Jā! Arī patīk, kā skan. Var izpausties. Kad es piedalījos konkursos, mans lielākais iegums bija, protams, skatuves pieredze. Tas, ka tu vienkārši tu sevi spēj safokusēt uz skatuves, jo tie, kas tur kaut reiz ir bijuši, pilnīgi noteikti zina to, ka tas nav viegli. Tu uzkāp uz skatuves, tev it kā viss ir, dziesma ir gatava un labi izskaties un viss kārtībā, un tad tu uzkāp uz skatuves, un tev ir jāsaņems, lai tu varētu uz vismaz 90-80% izpildīt savu priekšnesumu. Tā ir tā lieta. Otrā lieta ir tā, ka tu vari paskatīties, ko dara citi. Man vienmēr ārkārtīgi ir interesēs. Es atceros, es vienmēr nodziedāju šiks zālē iekšā un sēdu un skaties. Man ārkārtīgi interesēja. Un tad tu vari analizēt, salīdzināt, nezinu, savu izpildījumu, varbūt savas kļūdas un tās kļūdas un citu kļūdas un citu labās lietas. Piemēram, redz, kā viņam tur tā un tā, varbūt es arī tā gribētu. Nu, jā, tā tāda baigā pieredze, ka tu brauc uzvarēt
Tā ir viena. Es negribu pat teikt, ka tā ir negatīva lieta. Tas droši vien var, to var pavērst arī pozitīvi, it kā, ka tas tev dzen uz priekšu. Bet tu nedrīkst noskumt un tu nedrīkst nolaist rokas. Nu, un jāatcerās, ka visi viedokļi ir ļoti subjektīvi. Žūrijas viedoklis ir ļoti subjektīvs. Piefiksējam savus kļūdus, noskatāmies savu nofilmēto priekšnesumu un soļojam tālāk. Konkurss nav vienīgais veids, kā sev parādīt. Dziedam, rakstam dziesmas, spēlējam mūzikas instrumentus, filmējam video, liekam platformās, uztaisam savu YouTube kanālu. Es nedomāju, ka visi populārie dziedātāji piedalījušies konkursos. Tas nav vienīgais veids. Nav jāpiedalās, ja negribas. Par izskatu, nu jā, droši vien, kad nav tāda vienota standarta, kā tieši cilvēkam vajadzētu izskatīties, lai viņš varētu būt uz skatuves. Tā tas pilnīgi noteikti nav. Es drīzāk varētu teikt par to tēlu, kas gan ir diezgan svarīgi. Nu nav, nu kāds mēs katrs esam radīti, tas tam nav nozīmes, bet svarīgi ir skatu uz tēlu, piemēram, arī uz konkursiem vienmēr ir jābūt pārdomātam. Nu, tu nevari iet dziedāt, tur, piemēram, es nezinu, kādu dziesmu, nu, kaut kādu balādi un apģērbties neatbilstoši vai apģērbties neatbilstoši savam vecumam. Es novēlu klausīties daudz mūziku un ne tikai klausīties, bet arī analizēt, kāpēc tev patīk konkrētā mūzika un konkrētais izpildītājs. Un es novēlu ikvienam jaunajam dziedātājam sākt rakstīt savu mūziku, jo tas paver pilnīgi citas apvāršņas. Un nebaidīties, ja tu kaut ko esi uzrakstījis, es saku pilnīgi droši, tev ir jāparāda kādam tas, ko tu esi izdarījis. Kamēr tu neparādīsi, lietas nekustēsies uz priekšu. Hei! Dziedāšanās tā